CIA Red Rose ir oficiālais pārstāvis Baltijas valstīs Beļģijā dibinātajam kafijas namam Rombauts. Pateicoties augstajai kvalitātei, kompānija Rombauts ir Beļģu karaliskās ģimenes kafijas piegādātājs, kas tiek apstiprināts katru gadu. Rombauts un tā māsas uzņēmums Malongo ieņem absolūti unikālu pozīciju, kā vienīgā kafijas grauzdātava Eiropā ar visaptverošu ekoloģisko filozofiju, kas attiecas gan uz kafijas audzētāju kooperatīviem, gan uz grauzdēšanas un iepakošanas procesu. Rūpīgi tie izvēlas pupiņu piegādātājus, priekšroku dodot fair trade biedriem. Iegādājoties šo kafiju, varat būt pārliecināts, ka strādnieki, kuri ražojuši produktu, saņem saprātīgas algas un tiem ir pieņemami darba apstākļi. Izcilākā no Rombauts kafijām ir Pure Colombian, kura tiek audzēta Andu kalnos, mazās plantācijās, kur gaiss ir svaigs, tīrs un vēss. Brazilian Sul de Minas ir ekskluzīvi ar rokām novāktās arabika Sul de Minas pupiņas, ko kafijas baudītāji uzskata par labāko, ko Brazīlija var piedāvāt. Mocha de Etiopija ir ārkārtīgi izmeklēta kafija, kas gatavota no 100% ekskluzīvām Etiopijas arabika kafijas pupiņām, kas aug savvaļā Abesīnijas kalnu pakājē. Kompānija lepojas ar Campione Barista kafijas pupiņu maisījumu. Pateicoties šai ekskluzīvajai kafijai, Rombauts kompānija ir uzvarējusi vairākos barista čempionātos, bet kafijas ekspertiem piedāvājam kafijas pupiņas La Grande Reserve. Šī atsvaidzinošā aromātiskā kafija ir harmonisks maisījums no visretākajām un visvairāk pieprasītajām arabika kafijas šķirnēm. Tā ir vidēji stipra kafija ar īpaši maigu pilnīgu garšu. Kafiju raksturo daudz garšas un aromāta ar karameles un mandeļu notīm.